Man visa dzīve pagalam. Tā zvanīdams uz lauka atbalsta dienestu pagājušā nedēļā izmis sacīja kāds zemnieks. Šodien gan viņš, gan citi lauksaimnieki ir nomierinājušies, jo guvuši pārliecību, ka degvielai naudas pietiks un nobrīvai arī, jo kraibankā iesaldēto naudu iespējams saņemt atpakaļ. Tomēr daļai zemnieku grūtības ir radušās. Kādas? To skaidroja Māja Migla. Zemnieki pagājušā nedēļā ir piedzīvojuši liels satraukums, taču par laimi no šodienas arī viņi var saņemt kraibankā ieliktos līdzekļus. Taču tie, kas ir ņēmuši kredītus saimniecību modernizācijai, zināmā mērā ir arī iekrituši. Iecavs novadā jaunie uzņēmēji gadu sākumā nodibinājis IA Eirodārs un šobrīd te jau rosās būvnieki. 3000 kvadrātmetru platībā top divas apkurināmas ziemas siltumnīcas, kur jau pēc Ziemassvētkiem paredzēts likt pirmos gurķu stādiņus. Darbs strauji virzās uz priekšu, trīs būs jāmaksā strādniekiem, taču kredīts iesaldēts kraibankā. Mūsu gadījumā ir šis Eiropas finansējums, un kur ir piesaistīts kredīta fonds. Kuri nauda ir ieskaitīta no kredīta fonda bankā, un mēs vienkārši dotajā momentā mēs netiekam pie viņa klāt. Ziemas siltumnīca to par Eiropas atbalsta projektam par saimniecības modernizāciju. Tik daudz jau ir paveikts, kā apstāties šobrīd negribētos. Ir risinājums, manuprāt, ir kā šos te līdzekļus, kas ir iesaldēti kraibankā, mēs varētu arī pat neaiztikt. Ja? Rastuvas iespēja, kad lauku atbalsta dienests panāk pretī ar pātrinātu šo te līdzfinansējumu. Tad mēs arī varētu tikt ar šiem te līdzekļiem cauri. Lauka atbalsta dienestā, kur šodien vērsāmies ar Jāņu priekšlikumu, direktors vietnieks salika galvas kopā, pareiķināja, pagudroja un teica, ka jaunā uzņēmēja priekšlikums gluži nepilnībā, bet ir vērā ņemams. Šī gadījumā es redzu iespēju, kad iespējams sadalīt projektu pa etapiem. Jau tos darbus, kas uz šodien ir izdarīti, ar būvnieku kopīgi vajadzētu nofiksēt, sastādīt visus pieņemšanas nodošanas aktus, iesniegt lauka atbalsta dienestā un to apmaksāt, kā mēs varētu apmaksāt kā projekta pirmo daļu. Attiecībā uz otro projekta daļu, tātad es redzu, ka Jānim, šī gadījumā arī būvniekam jāpanākās ir pretī šim uzņēmējam, un Jānis ieguldot kaut kādu daļu no savas puses, pēc tam to sabiedriskā līdzfinansējuma daļu mēs varētu samaksāt tad, kad pilnīgi viss darbs būs pabeigti. Pagājušajā nedēļā lauka atbalsta dienas telefoni bija gluži vai sakarsuši. Zvanījuši zemniekam, degvielu jāpērk, lopiem barību jāgādā, bet nauda palikusi kraibankā. Ja mēs runājam par projektu veidīgiem pasākumiem, tad ir kopā 21 tāds, kur teiksim, ir iesākta projektu realizācija. Un šī realizācija nav pabeigta un ir bijis, teiksim, šis finansētājs ir bijis Latvijas kraibanka. Nu, šos visus mēs aicinātu griezties arī lauka atbalsta dienestā un mēs mēģināsim šo situāciju risināt individuāli. Šobrīd mainīt savus bankas kontus tiek aicināt 12 tūkstoši pretendentu uz platību maksājumiem, jo uz vecajiem kraibankas kontiem naudu nevienam nepārskaitīs. Māja Migla, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.